Arējās valsts robežas apsardzības stiprināšanai valsts robežsardze mobilizē dienestā esošos robežsargus un ir lūgusi Nacionālo bruņoto spēku un valsts policijas atbalstu. Šāds lēmums pieņemts sakarā ar strauji pieaugošo hibrīdu apdraudējumu uz Latvijas un Baltkrievijas robežas. Robežsargu mobilizācija nozīmē arī, ka amatpersonām jāpārtrauc atvaļinājumi. Mēs konstatējam konstanti ļoti augstu pārkāpēju skaitu. Vakar tie bija 96, šodien jau ir 76. Līdz ar to šo pārkāpēju skaits ir ļoti liels. Ja pastāv riski, ka ar esošiem resursiem kādi pārkāpēji var tikt nepārkārti, tāpēc izsludināju robežsardzē papildus personāla mobilizāciju, atsaukšanu atvaļinājumiem un ieplānotu atvaļinājumu atcelšanu. Tām personām, kas ir iesaistīti krīzes pārvarēšanā, tiek nosūtīt papildus robežsargu no citām pārvaldēm. Faktiski no visas Latvijas, lai tomēr saglabāt arī pietiekam augstu intensitāti uz Krievijas robežu. Kā teica Pujāts, valsts policija jau piekritusi palīdzēt robežsardzei un aizsardzības ministre jau uzdevusi bruņotajiem spēkiem sniegt papildu atbalstu robežsardzei. Vienlaikus bruņotie spēki kopā ar sabiedrotajiem turpina militārās mācības Latgalē, līdz ar to palielinās reģionā izvietoto karavīru skaits. Kopumā šogad novērsti jau 5,8 tūkstoši mēģinājumu nelegāli šķērsot Latvijas robežu. Humāna apsvērumu dēļ patvērums dots 292 personām.